Latvijas kokopju arboristu biedrība sadarbībā ar Priekuļu tehniku Mērgļos veikusi profesijā pirmo starptautisko sertifikāciju Eiropas koku strādnieks jeb starptautiski European Tree Worker. Profesionāli arboristu amatu kopš 2007. Gada Latvijā iespējams apgūt vien Ērgļos. Ērgļu diploms, faktiski tā ir arodu vidusskolas izglītība, kas apliecina prasmes, ko mēs iegūstam skolā. Šīs diploms viņš ir derīgs Latvijā. Viņu arī akceptē pārējās Baltijas valsts, bet, diemžēl, lai strādā, teiksim, Eiropā, mums ir nepieciešams šis te European Tree Worker sertifikāts. Tas tāds nākamais līmenis, kas ir atpazīstams visā Eiropā, pasaulē. Tas ir tā kā, tad tu vari braukt arī uz ārzemēm, un tev būs kaut kāds atpazīstamība, kad tu esi labs strādnieks vai tikai zinošs. Latvijā jau ir pietiekoši daudz skolu beiguši speciālisti, apmēram mēs varētu teikt ap 140 speciālistu. Un gribu teikt, kad ir nobriedusi tāda situācija augstākam, mazākam lēcienam, tātad lai arī šie speciālisti būtu arī konkurētspējīgi Eiropas darba tirgu, jo iegūstot šo kvalifikāciju, viņi var droši pārvietoties Eiropas darba tirgu kokopju arborista profesijā. Lai piedalītos sertifikācijā, kā pirmais priekšnoteikums, profesionālā izglītība un vismaz gadu ilga darba pieredze. Šeit prasa ļoti daudz zināšanas par dendroloģiju, par koku bioloģiju, arī, teiksim, praktiskās zināšanas ar pacēlāju, ka tas ir ļoti svarīgi pilnveidošanas procesu. 10 eksaminējamie, tostarp viens no Lietuvas, apliecināja sevi gan teorētiskajā daļā, gan praktiski darbā ar pacēlāju, stabilizācijas sistēmu uzstādīšanā, koka stādīšanā un kāpšanā veicot darbu kā minimums 10 metru augstumā. Tiek dots uzdevums sakopt vienu zaru, gan ar rokas zāģi, gan ar motoru zāģi. Un tas viņam ir jāizdara pašiem, pieņemot lēmumus, ko viņi tur dara eksaminātei, lai jā to novērtē. Kāpšanas daļa man ir garām, bet nu gāja diezgan grūti. Jo tā kā satraukums, protams, liels un visādas lietas aizmirstās. Tāda sīkuma, ko ikdienā varbūt tā nepievērš tam tik lielu uzmanību, bet šeit skatās ļoti viss tā, lai ir pareizi un droši. Jā, eksaminējamais pārkāp rupis kaut kāds darba drošības noteikums, kas ir atrakstīti vērtēšanas lapā, tad būtībā viņš var tik noņemts no eksāmena. Pat par to nebrīdinot. Tas, kas apdraud jau gan paša, gan arī citu apkārtējo drošību. Kā uzsver direktors, eksāmena vērtējums visos 8 uzdevumos izriet no dažādu pozīciju skatījumu. Cilvēki varbūt uzskata, ja kokā tur strādā speciālists, tad zemē palīdzēt var jebkurš. Tā šī eksāmenā nav. Šeit vērtē arī to cilvēku, to pašu arboristu, lai iegūtu šo Eiropas koku strādnieku sertifikātu, vērtē arī, kā viņš strādā uz zemes. Eksāmena procedūru kopumā uzraudzīja Eiropas arboristu padomes deleģēts pārstāvis Kristiāns Nellens no Vācijas, kas sertifikācijas procesos piedalījies teju 15 Eiropas valstīs. Šeit izvēlēta laba vieta eksāmena veikšanai. Arī eksāmena organizācija ir lieliska. Vērtēts tiek viss sagatavošanās procesa iepriekšējā dienā, teorētiskā daļa, kāpšanas platformas, simulācijas un pašu eksaminētāju darbs. Īpaši ievēroja kontrastu starp mūsdienīgo arborētistu aprīkojumu un 20. 40. Gadu tehniku, kas šajā situācijā sevi lieliski attaisno. Vienotas sertifikācijas prasības visām Eiropas valstīm ieviestas kopš 1999. Gada. Leonardo da Vinci Realizējot Leonardo da Vinci projektu un ieviešot vienotos kritērijus, šobrīd Eiropas sertifikāts garantē vienota līmeņa speciālistu, neatkarīgi no valsts, no kuras viņš nāk – Spānija, Portugāla, Vācija vai Latvija, apliecinot darba izpratni un iemaņas. Nākamā sertifikācija plānota pēc gada vai diviem, vadoties no pieprasījuma un Latvijas kokopju arboristu biedrības lēmuma. Taču šobrīd varam lepoties ar 5 profesionāliem arboristiem, kuru prasmes un pieredzi nu jau apliecina Eiropas līmeņa sertifikāts.